Viss rakstās. Mike check. Viss notiek. Ovācijas! Čau! Kāzu podcasts, epizode 1. Edgars Žukovskis pie ruļiem. Čau! Kā jums iet? Man iet ļoti aizraujoši. Es jau 17. reizi mēģinu to visu sakt. Un es ceru, ka šī beidzot būs tā reize. Jo man ir pilna sirds. Pilna sirds ar lietām, par kurām es gribu runāt, par kurām es gribu jums stāstīt, vēstīt. Un var jau būt, ka kāds arī to klausīsies. Bet nelai gūtu padoms, jo šis nebūs padomu podcasts. Šī nebūs tā reize, kad jums kāds vīrs vai dāma sēžot kameras priekšā, mikrofonu priekšā stāstīs par kāzu ABC, par to, kā organizēt, par to, kā mīļās līgavas un līgavaiņi, kad jūs atverat savu kāzu panotāju pirmo lapas pusi, lūdzu izdariet pirmo ierakstu šādu vai šādu. Es ļoti atvainojos, es to pateicu drusku vairāk ironiski, nekā tas bija domāts, bet nē, šis nebūs par to, tā kā vienkārši, ja jūs esat netīšā kaut kur googlējuši kāzas un esat nonākuši līdz šim, tad šeit nebūs par to, kā darīt lietas. Nu, varbūt, nē, kā tagad uz to skatās? Nebūs. Kas šis būs? Uzreiz, lai viss ir skaidrs, kas šis būs. Mans vārds ir Edgars Žukovskis, un es nodarbojos ar kāzu vadīšanu nu jau 7 pilnus gadus, un šis 2023. Jau būs 8. Tā kā ir sakrājusies zinām bagāža, Dievs, skanēja diezgan jocīgi, jā, sakrājusies zinām bagāža, un ir pilna sirds, ir ko teikt, ir ko stāstīt, un es nezinu, kāpēc tas ir tā kā šajā 23. Gada februārī beidzot īsi pēc Valentīna dienas uzvirmojas manā galvā, ka man tas ir jāsāk darīt, bet es to tiešām gribu sākt darīt, jo man ir apnicis, ka visu, ko man var atrast YouTube, ir kaut kāds ārkārtīgi sens video vlogs, ko es sāku mēģināt darīt, un vēl kaut kādi video, kuri ir seni, un nav tā, ka man neglaimojoši, bet jā. Okay. Kas te notiks, un jā, tad vēlreiz, par ko es runāšu par savu pieredzi, es stāstīšu savu viedokli, es stāstīšu par to, kā man gājas kāzās daudz un dažādās situācijās, es stāstīšu par, nezinu, cik maksā lietas, cik nemaksā lietas, kas man patīk, kas man nepatīk, bet vēlreiz uzsveru, tas būs mans viedoklis, šis ir mans Edgara podcasts, tā rezultātā, ja tavs viedoklis ar manām domām nesakrīt, bravo, ļoti labi, tad tev ir savs, un tu vari darīt savādāk, citādāk, atiešauts skolotāji nobālētu, citādāk, jā, un savukārt tie sakrīt, un tev patīk, un tev varbūt liekas izklaidējoši informatīvi tas, ko es daru, tad klausies, un ierakst komentāru, un es izlasīšu, jā, tas laikam ir tas ievads, ko es gribēju sākumā pateikt, tā atruna, kuru vajadzēja pateikt, lai nevienam nebūtu liekas cerības. Tā pirmās, cik jau ir 3,5 minūtes norunāts, kaut kāda pilnīgi bez tēma, tieši tāpēc ķeramies pie lietas. Par ko būs pirmā epizode? Epizode numur 1 būs par manu pirmo reizi. Šis bija ļoti romantiski. Jā, par manu pirmo reizi, par to, kā es sāku nodarboties ar kāzu vadīšanu. Kā es sāku? Ziniet kā, es sākšu šo stāstu, ņemot vērā, ka šī ir mana pirmā epizode, un ka es pats esmu sava raidlaika noteicējis no paša sākuma. Un mēģināšu varbūt drusku ieslīgt arī detaļās, varbūt arī nē, vēl viena atruna, iespējams, es kādā vietā pateikšu kādu rupjāku frāzi, bet nu, tad vienkārši samierinieties ar to, jo šis ir vēl joprojām mans podcasts. Un vēl viena atruna, tas, kā es šobrīd runāju pats ar sevi, ja nu gadījumā kāds jaunais pāris, kuram es vēl vadīšu kāzu šo skatās, ja, tad vienkārši saprotiet, ka es šādi jau nedaru tajos brīžos, ka es to patiesībā daru un vadu un izēju viesu priekšā un tam līdzīgi. Nē, šis ir vienkārši, es pats daru to, kas man patīk, drusku pieduros, jo es vienkārši gribu radīt saturu, kas nav tur, sveicināt, mīļai jaunie pāri, vai jūs esat gatavi savai lielajai dienai?
Tas viss ir forši, ja? Nepārprotiet. Tā pilns ar aģentūrām un kāzu organizatoriem, kuri tā daru. Un es arī tā runāju. Es arī tā runāju, tā kā es satieku jauno pāri. Es arī tā runāju, es neesmu tik ļoti naglīs kā šobrīd, ja? Bet man vienkārši gribas būt man pašam. Ok, jā. Man pirmā reize, kā es to vispār sāku darīt, tā būs epizodes pirmā tēma. Tā kā baigi vairāk šajā epizodē nebūs. Tā kā, ja jūs meklējāt atbildes jautājumu, vai manās kāzās vajag bārbeni, tad varat aizsākt ārā. Bet jā, vajag. Ok, labi. Kā es sāku? Respektīvi, viss sākās tālajā 2009. Gadā. Tā bija vasara pēc 10. Klases. Un es tajā laikā dzīvoju Siguldā. Vēl joprojām lieliskākajā Latvijas pilsētā. Lai arī ko teiktu ogrēnieši, ne Sigulda. Viennozīmīgi. Un dzēsinieki, protams, un valmērieši, jūs, nē, Sigulda. Un tajā vasarā kaut kā paklīda runas pilsētā, jā, ir tāds Čalis Edgars, mācās Siguldas valsts ģimnāzijā, viņš vispār diezgan mutīgs, runātīgs. Nu, tad tās runas kaut kā pa pilsētu laikam klejoja, un tā vispār bija taisnība, jā, es biju tieši tikpat runātīgs, kā es esmu tagad arī pirms 15 gadiem laikam sanāk, jā, un tā, nu, vienā tur skaistā vasaras dienā man bija telefona zvans no Siguldas piedzīvojuma parka Tarzāns, kurš tajā laikā vēl bija tikai Siguldā. Tagad jau viņš ir ārprāts 8-20 miljonus pilsētās pa visu Latviju, tā kā viņš ir ļoti daudz kur. Jā, ejot Tarzānu kāpēt kokos baigforši. Nu jā, man zvanīja Ivars, bijušais kalns lēpotājs, labākais bijušais, jā. Vēl joprojām ir kalns lēpotājs, bet bija arī labākais kādreiz. Tagad gadi, piedod, Ivar, ja tu šo klausies, tad tagad ir arī labāki. Bet ne jau tāpēc, ka tu nebija labs, bet tāpēc, ka tev gadi. Jā, un Ivars man zvan un saka, klausies, Edgar, vai novadīt bērnu ballīti Tarzānā? Un es saku, nu, labi, vadīšu, jo kā nekā, vajadzēja naudu, kā nekā. Un tā, nu, es ieģērbos Tarzāna kostīmā. Tajā laikā man Džeina vēl nebija. Džeina uzradās arī vēlāk, bet sākumā bija tikai Tarzāns. Jā, man bija tiešām tā saucamā dibendrāna, gara parūka. Un es vadīju bērnu ballīti Tarzānā. Novadīju vienu, novadīju otru, novadīju 27. Un tā es tur turpināju vadīt. Ja vasarā tās bērnu ballītes būtu atraktīvs lēkāt ar bērniem, mētāt viņus gaisā, pārsvarā arī noķēru. Un tā es to turpināju darīt, līdz absolvēju vidusskolu. Absolvēju ar vidējo 7,9. 7,9. Jūs to iečekojat? Iečekojat? Siguldas valsts ģimnāzija. Tajā laikā tā bija ceturtā labākā skola valstī. Šobrīd, diemžēl, tad, kad es tur vairs neesmu, nu jau viņi ir otrā desmita otrajā pusē. Bet ne par izglītību šis podcasts. Nonāca Rīgā. Es sapratu, ka tās bērnu balītes ir baigāši tēli, jo var ļoti veiksmīgi apvienot ar studijām, var ļoti veiksmīgi apvienot ar visādām citādām lietām, ko dara jauni cilvēki Rīgā, un tāpēc es sāku vadīt bērnu balītes arī Rīgā. Dažādās vietās, dažādās aģentūrās un kur tik vēl ne. Un tā kaut kā no Spider-Man uz Spider-Man, no Vinnija Pūka uz tīģerīša rūku kostīmiem ejot un ejot, kaut kā sāku berzēties tajā Rīgas sociālajā straumē, ja tā laikam to var nosaukt, kaut kā tad es nonācu vienā baigi foršā haltūrā, tas varmājās, bija kaut pirmais, otrais kurs vēl, kad es arī biju par Rīgu, alkohola promotēšana. Respektīvi, man bija vispār viens ļoti interesants periods dzīvē, kaut kādā mājās, kad es vēl 2 vai 3 gadi studiju laikos, kad es pa dienām biju tīģerīts rū, piemēram, vai pludmales zēns, vai kā viņi trauc, Hawaii boy, laikam tā viņi sauc moderni. Un tad vakarā es pārģērbos citā kostīmā un ar 3 ļoti izskatīgām sievietēm devos par Rīgas nakts klubiem, nakts lokāliem, lai promotētu stipro alkoholu. Un tā, nu, es tur to visu darīju, promotēju līdz agram rītam faktiski, un tad es atkal devos uz pludmales centru Brazīliju, kurā notika šīs bērnu ballītes, tad tur diezgan daudz varēja, un atkal ieģērbos Vinnijā Pūkā un vadīja bērnu ballītes. Atbildot jūsu jautājumu, kas man liek daudziem šobrīd ir radies, vai es esmu kādu bērnu ballītu novadījis arī būdams Pālī? Nē, nē, nē.
Vai man kādā bērnu balītē ir bijis fūga? Jā. Jā, tas gan, bet tas bija vienmēr tā kā, nu tas man jau sliktāk, ne jau bērniem, jo es jau vienmēr biju atraktīvs, super forši pozitīvs, bet, nu piedodiet, sorry, man bija 20, vai pat nebija 19, 20, 21, jā, tas ir, paši atcerieties, kādi jūs bijāt tajā laikā, ja? Oh, šits nebija cool, bet labi, pie kā es paliku? Nu jā, un tad es biju tajā sociālajā apritē starp runātīgiem cilvēkiem, starp aģentūrām, starp 3-4 gadus vecākiem kolēģiem, kuri vēl kaut ko ir dzīvē redzējuši, vairāk kā tikai bērnu balītes un naktsklubus ar alkoholu promotēšanu. Un tad es sāku vēl kaut ko promotēt, un tad es, man liekas, ka viena no pirmajiem tādiem pasākumiem, kur tā kā, es varēju būt es pats, nu kā, man nebija jābūt tur stiprā viskijā, nesaukšu vārdā, ambasadoram, bet es varēju būt tā kā es pats kā pieaugušais un vadīt pasākumu. Ja es nekļūdos, tas bija uzņēmums, es neatceros kā vārdā, bet tā bija tipogrāfija. Es atceros, ka viņi bija tā kā nodarbījās tipogrāfija, salīdzinoši tā kā nu, neliels kaut kāds pats, man darbinieki tur bija. Un viņiem bija bowlings Rīga plazā viņiem. Vai tas bija Rīga plazā? Vai tas nebija Rīga plazā? Vispār nav svarīgi, bet nu, labi. Un man viņiem tur bija jānova tā kā tāds neliels, tā kā tāda iesildīšanās, nu kaut kāda rusiņa, lai viņus iekustinātu pirms tā bowling turnīra. Tā kā viņi tas galvenais korporatīvā tā kā mērķis bija spēlēt bowling turnīrs, bet viņiem tā kā vajadzēja kaut stundu izklājot pirms tā bowling tur patās tajā bowling telpās. Un tad tur es sastrasojies, aizgāju un novadīju viņiem kaut kādu foršu mazu intro vai kaut ko tam līdzīgi. Nu jā, un tas bija laikam pirmais, es viņu tā vidēji mingalaini atceros, bet tas laikam bija tāds pirmais nopietnais izgājiens pieaugušu cilvēku priekšā. Un tad kaut kā pamazām, zin kā, es esam citu pavisam nesen vakar, runāju ar vienu jauno stand-up komiķi, kurš arī grib ļoti, viņš tagad ir tajā vecumā, kurā es biju, tad, kad es kaut ko tur sāku darīties arī ar pieaugušajiem. Un viņš arī pareizpā grib nodarboties ar šo te pasākumu vadīšanu un tikt iekšā izklaidz industrijā. Un viņš man tā kā, nu tā zin kā, pie Aliņa prasīja padomu. Un tas, ko es viņam atbildēju, ir tas arī, ko es gribu tagad teikt, tā kā es tiku tur uz priekšu, kā vispār to sāk darīt un kā tikt uz priekšu, vienkārši runā. Runā, socializējies, berzējies, ej uz pasākumiem, ej iepazīsties ar jauniem cilvēkiem, un tas ir vienīgais, kā vispār šajā te visā pasākuma industrijā var kaut kur tikt uz priekšu tālāk kā tikai nu tur dažas halčas gadā, kad uzvanu tur sens paziņus no vidusskolas, o, vecīts, atceros, kādu žetonu vakar novadīju, varu atbraukt vēlreiz, novadīt man reko vectāvam 57 gadu paliek. Jā, tā kā, ja grib kaut ko vairāk par to, tad vienkārši ir jārunā, ir jākomunicē, ir jāveido labi kontakti, jābūt tādam kā sociālajiem lubrikantam, ja, pašam par sevi, un tad jau kaut kā tu tur iepinies, tavs telefona numurs nonāk no vienu uz nākamo. Jā, vispār nedrīkst kautrēties dot savu telefona numuru. Ja jūs tā kā esat baigi tur GDPR fani un negribat dot savu telefona numuru, jūs nekad nebūsiet pasākumu vadītāji. Jo jūs vienkārši nevarēs atrast, ja vien jums uzreiz nav kaut kāds aģents. Bet no aģents jau parasti sākumā nav nevienam. Nu jā. Tā kaut kā es tur berzējos, bet tagad beidzot pēc, es paziros pulkstenī, pēc 13 minūtēm un 52 sekundēm mēs nonākam līdz svarīgākiem, kā šī podcasta tēmas, kā es nonācu līdz savai pirmajā reizē, savai pirmajām kāzā. Tas bija 2016. gads, un tad man bija kaut kāds kontakts, paziņas ar no citiem kaut kādiem pasākumiem, korporatīviem, kur tik vēl ne, ar grupu Roja plugins, grupa Roja, tā kā, ja jums patīk dziesma Kamenes deja, tad ziniet, to izpilda grupa Roja. Un šīs grupas Roja burvīgais solists Jānis, man kādu dienu zvana, tas bija kaut 16. Gadu, jā, vasaras sākums, kaut kas samlīdzīgs, un saka, klausies, Edgar, es tad dzirdēju, tu vadi pasākumus, jo es laikam kaut ko tajā laikā jau liku Facebookā, un man te vienas kāzas paziņām vajadzētu tā kā novadīt. Un, zin kā, es tajā laikā nebija nevienas kāzas vadījis. Un, zin kā, un tas bija tāda, tā bija tāda, tā kā, nu, jau tāda augstākā pilotāža. Ja, augstākā pilotāža. Nevar salīdzināt kaut kādu tipogrāfijas korporatīvniku Rīga plac bowlingā. Un es nedaudz satraucies.
Sapratu, nē, nu, klausies, nu jāmēģina, nu, jāmēģina, nopirkšu jaunu uzvalku un mēģināšu. Nu, un tā, paldies Jānim par šo te iespēju, piespēli, jā, piespēli. Un es nonācu šī jaunā pāra redzeslokā, protams, ņemot vērā, ka man nebija absolūti nekāds portfolio, ko viņam tajā laikā parādīt saistībā ar kāzām. Viņiem bija tāds akla uzticība, nu, gan jau saies, un kaut kā sagāja, bet tagad es interesu pēc pastoties, gatavojoties, ja, es nenormāli nopietni gatavojošam podcastu pirmajai epizodē, es pastījos vecos e-pastus, kas man ir no tā 2016. Gada vasaras, kā es esmu sarakstījies ar tiem vedējiem, tā kā, kas bija tam jaunajam pārim tajā laikā, un nesaukšu neviens vārdos, ja, GDPR, ja, absolūti, neviens netika saukts vārdos, es varbūt nosaukšu šāds konkrēts datums, bet, cik man zināms, vienkārši datums kāzu, laikam, es nezinu, jāpras kādam personas datu apstrādes speciālistam, tas ir daļa no GDPR. Nezinu. Bet, jā, arī ir, tad, nu, tad ir. Man vienkārši ienāca prātā viens stāsts sen atpakaļ, kas strādāju vienā lielā Latvijas universitātē, kur es ļoti strīdējos ar savu priekšnieci par to GDPR, jo tieši tad viņi sāk ieviest, viņi bija tur baigi jāregulē, un man tas likās viss tik šausmīgi bezjēdzīgi, jo es būšu baigi gudīgs, es nekad tā savus datus neesmu, nu labi, tur es nerunāju tur par bankas kontēm un tādām lietām, bet kaut kādus savus telefonu numurus, e-pasts nekad tā baigi neesmu slēpis, jo, nu, atnāks pams, viņa, tas vienkārši viņa neizlasa, nu, man kāds zvana, nu, ja nu zvana pa haltūru. Tā kā es, jā, es tā baigi nekad to neslēpšu, es nesaprotu, kāpēc cilvēki to kāds cits slēpi, ņemot vairāk kādā mēs laikmatā dzīvojam. Bet es atkal baigi aizrunājos par GDPR. Labi, nav svarīgi. Respektīvi, 5. augusts 2016. Gadā ir šis te datums, kad šīs kāzas notika, un es tagad pastauties tajos vecajos ierakstos un sarakstēs ar šiem te vedējiem, kā es vispār, kā mēs gatavojāmies, kādus es viņam jautājumus uzdevu, kādus jautājumus viņi uzdeva man, ko viņi man sūtīja, kādu informāciju, un kāds iztiekās tas gals scenārijs tām kāzām, kurš man vēl ir tur epizodes saglabājies, man vienkārši reāli eksplodē galva, jo tagad tā kā ar to manu bagāžu, ja, kas ir bijusi pastoties, kā es toreiz tam visam gatavojos, cik ļoti apzinīgi, atbildīgi, ar cik nenormāli daudzām, ar cik šausmīgi skrupulozajiem jautājumiem, un vispārējo, un cik ārkārtīgi es punktuāli biju sarakstījis to scenāriju, burtiski pa minūtu, pusminūtītēm, un tā kā es biju uzrakstījis precīzi, ko es runāšu, tā kā vārds vārdā. Tagad uz to visu paskatoties atpakaļ, man liekas, wow, šitas džeks bija reāli nobriedis. Viņš bija šito nobriedis darīt, un viss cieņu man. Viss cieņu 7,5 gadus senajam man, kad kaut kas tāds toreiz vispār, ka es to sāku, jo droši vien bez tādas gatavošanās es nebūtu spējīgs ar tik galā ar to stresa līmeni, kas to vakar bija. Bet, atminoties to vakar, ko es pareiz pat atminos diezgan labi, viss bija baigi forši. Tiešām, man sanāca labi, visi bija apmierināti ar manu pirmo kāzu sniegumu. Ja es nekļūdos, es saņēmu honorārā 150 eiro par savām pirmajām kāzām, plus ceļa izdevumi, jo kāzes notika, nu, es pareikšu, kur viņas notika, viņas notika Mārciens muižās, ar citu suprīgu vietu, iegadījumā meklēt. Bet tas ir tikai mans viedoklis, tas nav padoms, kur svinēt, domājat paši, kur svinēt, jūs dienu, jūs naudu, darat, ko gribat. Jā, nu redz, un tāpēc Mārciens muiža, un tās bija pirmās, un tad kaut kā, otrās uzspeldēja un trešās vēl uzspeldēja tajā pašā gadā. Gudīgi sakot, es vairs neatceros, kā tās uzspeldēja. Man liekas, ka gan jau, kad tā kā 99% uzspeld, vienkārši Facebookā kāds uzraksta, hei, čau, meklējam kāds vadītāji, vai nevar novadīt. Un droši vien, ka bija arī ļoti līdzīgi ar tām nākamajām tajā pašā gadā. Un tad, lai jums būtu interesanti, jo kuram gan nepatīk statistika, es turu tādu kā to sauc, Excel šītu, spread šītu, ar visām savām kāzām, ar kāzu datumiem, ar jaunā pārā vārdiem,
ar norises vietām, ar viesu, nu, aptuveniem tur viesu skaitiem un ar kādu interesantu notikumu no katrām kāzām. Tas Excel spreadsheets ir absolūti privāts, aizsargāts ar trīs parolēm, atrodas cloudā un enkriptots. Tā kā neviens viņam netiek klāt un nekad netiks, tas ir tikai man tā pašam interesanti to visu kādreiz vēl pastīties un papildināt. Un varbūt pēc gadiem es uzrakstīšu grāmatu, ko es savā dzīvē esmu darījis. Bet jā, un tad es vienkārši tur es labi varu redzēt, cik es kāds esmu precīzi novadījis. Un cik, un tagad, cik pa gadiem. Un es pastījos, un lai jums būtu interesantāk, un lai jūs saprastu, kāpēc es vispār atļaujos runāt par kāzām, un kā es varu savu podcastu nozīt par kāzu podcastu, man taču... Jā, tāpēc es pateikšu. Es ļoti atvainojos, ir kaut kāds... O, jo balss pasākumu kāzu vadītājiem ir ļoti svarīga. Jā, es vienkārši pateikšu, cik es esmu novadījis, lai būtu interesantāk un varbūt es kļūšu legit jūsu acīs. 16. Gadā, tad tās bija 3, tad es sāku. 17. Gadā jau 10. Es runāju par kalendāro gadu, ja, kalendāro gadu 1. Janvārs, 1. Decembrs. Man ļoti nepatīk, ko, protams, kad nav noslēpums, ka jā, ir kāzu sezona. Ja, un, nu, siltā sezona, sauksim to tā, ja, kad ir visvairāk kāzas, kas ir vasara, nu, kas faktiski ir maijs līdz septembrs, 4,5 mēneši, teiksim tā. Bet faktiski ir, nu, nav tā, kad kāzas nenotiek ziemā, pavasarī, rudenī. Protams, mēs visi zinām, kas notika 2020. Gada 14. Martā, kad Krišjāns Kariņš iznāca ministru kabineta ēkas vestibilā un pateica, ka viss ir ciet un kopš tā laika faktiski kāzas ziemā ir pārsvarā maziņas, kur nav, vai vispār ir. Un tamlīdzīgi, bet noteikti ir aplami uzskatīt, ka, o jā, mēs jau močījam tikai vasarā ar kāzām. Jā, 70% no kāzām ir vasarā, bet... Bet es vienkārši arī interesu kalendārā skatījos, kad pareizībā tajā 17., 18., 19. Gadā, kad vēl mēs neviens nebijām dzirdējuši par to maģisko C vārdu, K vārdu, C, K, K, C, nav svarīgi. Tad man bija tiešām bija diezgan daudz. Man bija, man liekas, 18. Gadā man bija arī kāzas I kid you not, es jums netiršu. Pat vecgada vakarā, 31. decembrī. Iedomājieties! Svinēja kāzes 31. decembrī. Tās kāzes arī ļoti labi atceros. Tās kāzes notika briesmīgā vietā. Briesmīgā vietā, nevis kā pati vieta bija, nu kā māja vai kā apkārtne bija slikta. Forša. Jauniem pāriem laba izvēle. Tādā ziņā forša vieta. Saimnieki bija zem katras kritikas. Vienkārši... Man ir ļoti, ļoti, ļoti stingrs, agresīvs, es pateiktu, agresīvs viedoklis par cilvēkiem, kur strādā viesmīlības nozare un viesu nama saimniekošana ir absolūta viesmīlības nozare. Un ja tu esi tāds lohs, es atvainojos, kurš ar kuru vispār nevar sarunāties, kuram uz sejas ir rakstīts vienkārši tā kā ej taisni, tad kāpēc tu tur strādā? Tad kāpēc tu ar to nodarbojies? Jā, es saprotu finansiālu apsvērumu un varēju pelnīt naudu, bet tad bļāviens, tad algo kādu, kurš tavā vietā ies un darīs un tiksies ar cilvēkiem un to tavu saimniecību kustinās. Tā kā man ir lūdzu, tā kā, ja tu strādā viesmīlības nozarē, ja tu strādā vispār ar cilvēkiem, tad vainu saņemies, reāli vienkārši saņemies un kļūsti par kaut cik normālu komunicējošu cilvēku. Vai arī vienkārši, sorry, ej taisni. Man ir ļoti, piedodiet, es šis bija tāds mans rants mazais, ja, kā to angliski katolitiski sauc, tā kā, nezinu, agresijas lēkme. Ja. Jo es nevaru to izturēt. Tā vieta man ir tiešām palikusi atmiņā, es nesaukšu vārdā. Es gribu, ko tam neatceros to vārdu. Jo, bet nu, es baigi gribētu cerēt atrast tajā savā Excel šītā. Bet es to nedarīšu, jo es negribu šeit šajā savā podcastā, ja kādu tur nolikt vai nenolikt. Bet, nu, briesmīgi. Nu, briesmīgi un tā komunikācija un tā visa attieksme. Kāpēc es par to esmu atbraukuši? Tāpēc, ka tu reāli šo vietu nomāli uz kāzām, tāpēc mēs te esam atbraukuši. Tad nenomāli viņus. Ja tu negribi šeit cilvēks redzēt, tad es nezinu, taisi
taisi, nezinu, meditācijas nodarbības vienai personai. Nu, kaut ko tādu, nu, labi, viss. Jā, bija vecgada vakarā kāzas. Bija ap citu, man liekas, 19. Gads, tagad skatosos, man liekas pierakstos. Jā, 19. Gadā man bija kāzas otrajos Ziemassvētkos, kas sanāk 26. Decembris, jā. Tā kā, jā, ziemā kāzas arī ir gana daudz un foršas arī šādos zīmīgos datumos. Tā kā, jā. Jā, es nepabeidz stāstīt par to, cik man bija kāzas. Statistika. 16. Gads 3, 17. Gads 10, 18. Gads 41, 19. Gads tremelo, pa kur bija tremelo? Nē, tas nebija tremelo. Tie bija circe, pa kādā bija tremelo? Labi, kurš novācīs 56! Rabai, 56. Tas man ir rekordgads, jā. Tad 2020. Gads, 2021. Gads, 40 un 42, kas ir it kā nu, šie te Covid gadi. Tā kā patiesībā, mans viedoklis, mana personīgā pieredze, ja tev nav tāda, tad kroč, nav man svarīgi, mans viedoklis ir tāds, ka tie Covid gadi mums, kā nu, ja tieši pa kāzām runā, nebija nemaz tik krietni sliktā. Protams, kad, nu, loģiska, jā, ka līdz 2020. Gadā es arī speciāli kalendāru skatījos no šī te marta vidus līdz jūnija vidum. Jā, šajos mēnešos nenotika faktiski nekas. Jā, tā skaitā kās. Bet pēc tam es skatījos no tā jūnija vidus līdz oktobra vidum. Man bija 40 kāzes. Tā kā, nu, salīdzinot ar 2019. Kad viss varēja notikt un arī un bija pilns gads, ka bija 56 un es rāvos malās miesās. Es neteiku, ka bija baigi sūdīgs gads. Un 21. Arī ar visiem covidiem un vispārējo 42. Tā kā jā, un 2022. Baigi maz 37. Jo es sāku strādāt ar Komediju Latvija. Komediju Latvija. Stand-up apvienība ar 9 komiķiem. Lieliski, smieklīgi, lūdzu nāciet mūsu izrādēm. Un klausieties un skatieties stand-up komēdijas specialus go3.lv. Iereklamēju savu uzņēmumu. Nu jā, tā kā un es arī tā kā ejot uz priekšu nākotnē, nu tāds gads kā 2019. Vairs nekad laikam nebūs, jo nav man vairs 27 un 4 kāzes pēc kārtas arī es vairs nevadīšu, kas 19. Gadā bija tāds viens rekords, jā. Tā kā. Nu, redziet, nu, laikam ar šito arī tā pirmā epizode ir jāslēdz. Es skatos taimerī vienkārši, lai es baigi neaizrunātos un nebūtu pārāk gari. Un es ceru, ka jums radās iespējas, kas šitas būs. Jo šī būs pirmā epizode, un tajā dienā, kad es publicēju šo pirmo epizodi, es publicēšu arī otro un trešo epizodi. Un tad vienkārši jūs sapratīsiet, vai vispār ir vērts klausīties otro un trešo epizodi, vai varbūt nemaz nav vērts klausīties. Un es te runājot, kaut kur paralēli sapratu, kad es izdomāju nosaukumu savam kāzu podcastam. Manam kāzu podcastam nosaukums būs Sparabam! Sparabam, ko tas nozīmē? Neko tas nenozīmē. Sparabam ir vienkārši tā kā, nu maniem komiķiem, viņiem tas vārds ar mani asociējās, jo es viņu kaut kad sāku teikt. Tas ir tāds tā kā, nu, super, viss notiek. Sparabam! Izklausās, jā, ļoti, ļoti lēm, bet jā, respektīvi, manu mašīnu, Komedija Latvija mašīna arī sauc Sparabam mobīlis, tā kā arī man kāds podcasts sauc Sparabam, kuram, jo ja nu gadījumā man aptrūksties, ko teikt par kāzām, vai arī man cilvēki teiks, ejo, labāk nerunā par kāzām, jo tu saki pilnīgas muļķības, vai ja man sāks rakstīt vai zvanīt jaunie pāri, kur man jāvad kāds, ar, jā, kolēdē, vecīt, mēs nostījāmies tev podcastu. Klausi, nē, patur to rezervācijas maksu, mēs tev neņemsim. Es ceru, ka tā nebūs, es nezinu, jo kā jau es vēlreiz teicu, šis ir mans saturs, man neviens par šito nemaksā, es runāju kā gribu, un man vienkārši gribas izklaidēt kādu, kuram varbūt šis patīk, ar to, kā man netkādās. Te kaut kāda mazā vēl šitā te. QA past. Tas nozīmē, ka tā kā quality past. Nu jā, tā kā šī bija pirmā epizode. Nākamajā runāšu par naudu, jo visiem nenormāli interesē nauda.
Un es sapratu, ka ja jau es pirmajā runāju tā kā par savu pirmo reizi, kas tā kā, nu, tāds labs intro un vienkārši pastāstu, kas es tāds esmu, tad otrajā es runāšu par naudu, kas visiem ir kā burtiski pirmais jautājums, ka vispār sveicināti vai datums ir pieejams, cik maksā? Un tāpēc man vienkārši gribas parunāt par to lietu, par ko parīspār nevis arunā. Visi to uzskata par kaut baigo tabū tēmu, lai arī kāpēc tā ir kaut kāda tabū tēma un, un tam līdzīgi. Jā, tā kā pirmā epizode noslēgusies. Skās podcasts parabām! Un jūsu priekšā Edgar Žukovskis no jums atvadās, lai jums forša diena, lai jums forša gads, lai jums foršas kāzas, ja tāds plānojas, vai ja jums jau bija. Tad lai mīlestība mūža garumā. Čau!